epizode ir klāt un mēs esam nokļuvuši Vecmīlgrāvī. Un cik negaidīts ir pārsteigums, ka dziedātāja Patriša ir no Vecmīlgrāvi. Čau! Gan drīz no Vecmīlgrāvi. Jā, mans pirmais rajons un vispār pirmā dzīvesvieta, kur es sāku dzīvot, nodzīvoju no dzimšanas līdz 13 gadu vecumā. Nu tad mēs esam gatavs doties, mums ir fotoaparāts, kur mums ir 30 kadru. Yes. Tur iemūžināsim mūsu šīs dienas piedzīvojumus un takas. Aiziet! Parādi man Vecmīlgrāvi! Ejam! Juhu! Es iemūžināju savu veikaliņu, uz kuru es parasti pēc skolas nācu, jo te lētāk nauda. Varēju nopirkt čipšus. Bet šajā veikalā var pavadīt arī diezgan daudz laika. Nu, tur ir tā kā viss kaut kas visam. Redziet, pat Mustang grills. Es parasti šķērsoju ceļu līdz dzīvoklim pa taisno. Agrāk šeit visu tā kā cirta un ārā un zāģēja, tur tagad jau reāli koki jau aug. Bet te nebija kaut kāds sporta laukums kādreiz? Nē, šitam tā arī ir bijusi reāla bedre, reāls grāvis. Tātad tas ir tas Vecmīlgrāvis? Nē, es nezinu, bet šitam ziemā mēs visu laiku braucām ar ragaviņām, un es arī vienu ziemu māsu palaidu kalniņu lejā, un viņa ar pieri ietriecās iekšā tie ābelē vienā. Kā domā, kāpēc šī taka joprojām nav uztaisīta par galveno ceļu. Varbūt iespējams, es nezinu, varbūt iespējams, viņi tiešām domā, ka kaut kas varbūt kaut ko uzcels vai uzbūvēs vai vēl nezinu kas. Šī ir ļoti laba bilde. Neizskatās, ka mēs esam Rīgā. Ja man būtu iespēja šeit kaut ko izdarīt, es visticamāk uztaisītu šeit tā kā foršu tādu atpūtas vietiņu, kur cilvēki var nākt, atstāt šo zonu kā reāli ziemā, kur bērni var nākt un braukt ar tām ragavām, jo šeit tiešām bērni nāca un to darīja. Bet varbūt te vismaz nu, uztaisīt tādu, ka cilvēks var atnākt un pasēdēt tā kāds soliņš. Varbūt kādam bērnam ir smilšu kasti, nevis tikai turēja žoga bērnu dārzā. Ja? Kur mēs dodamies tagad? Tagad mēs dodamies līdz dzīvoklim, kurā es agrāk dzīvoju. Jā. Tur ir vēl visi mūsu aizskari, piemēram, kur ir mūsu mani istaba ar māsu. Tie ir mūsu aizskari vēl aizvien ar žirafītēm. Normāli. Bet te ir reāli labs ceļš tagad. Te bija vienkārši parasts ceļš tā kā tur un vienkārši bedrēs, bedras, jā. Kur lāpīja noteikti. Un tagad te ir bruģītes smuks, jā. Ļoti glauni. Sveiki! Sveiki! Es jūsu vecā kaimiņiena Patrīcija. Bet atceraties taču vecākus Ivans un Jana, kas dzīvoja piektajā stāvā? Jā. Jā, nu es viņu meita vecākā. Tā, kas dziedāja tur parasti. Dzied joprojām. Jā. Nu, lūk, tā, labi. Paldies, atā. Un šīs laikam ir tevis iepriekš minētās. Jā, viens no... Bet vai agrāk arī bija iespēja šķirot? Skatos, ka bija. Bija iespēja, bet, nu, protams, ka nu, šādā rajonā reti, kurš to dara. Bet, nu, skatoties apkārt, nu, protams, tas ir rajons. Tās ir tāds ceļu, kas būtu aizbraukusi uz kaut kādu, nezinu, grūti pat iedomāties uz kaut kur. Uz Vecmīlgrāvi. Nu, jā, bet... Tas ir aptuveni tās vajag izbrauc no Rīgas kaut kādu citu pilsētu, kur ir kaut kāds tāds maziņš, nu, necils centriņš tāds. Te nav gājai pārējais? Nav. Un te tā vienmēr arī viss. Bet te, nu, viņi ir tur. À. Man liekas, ka te bija vienkārši smiltis. Kaut kādas sabērtas. Un tagad te ir viss smuki. Jā, un viss, ko mēs šeit nācām darīt, bija reāli, jā. Pabarot pīlītes, ja bija maizīte vecā kaut kāda palikusi, kur vairs nevar pats apēst, tad nāc pabarot, tad citreiz gulbju piepildēja. Tad mēs citreiz gājām pa to laipiņu, jā, kur tagad makšķerē, redzi, tur daudzi. Te ir kaut kas vēl vairāk tieši no tās industriālās vides parādījies. Tā kā... Tie ceļam krāni vai tu tie ceļam krāni, nu, te ir bijuši, jā, bet es redzu, ka vienkārši tas ir tā ļoti tāds pēkšņi uzkrītoši. Man neliekās, ka viņš tāds ir bijis. Bet tad, kad tu šeit dzīvoji, tad... Bija dzirdams kaut kādas skaņas no ostas puses? Protams, bija. Protams, jā. Jā. Nu, tagad noteikti šitā vieta, nu, arī bērniem, tas ir, protams, tas ir tikai ļoti jauki, ka ir tāda vietiņa, kur viņiem atnāk un padzīvoties, jo pirms tam nebija īsti nekur tā, jā. Jā, un tad ir 31. vidusskola, kurā es gandrīz sāku mācīties. Tagad tur viss ir ļoti smuki, tur ir basketbola laukumi, viss smukais celiņš, nu, tā kā tiešām high class. Ceļš pilnīgi inertis, tā kā viņš bija, es nav mainījies. Perfekt, ielāpi. Redzi, tur ir pat trīs ielāpi, tā kā, vai pat četri, viens uz otru. Un joprojām tāpat bedras ar visiem ielāpi. Jā, pasties, piemēram, tā bedra. Nu, šausmas, tu vienkārši riteni nolūst to mašīnai. Šitenes gāja mazais ķipars. Bet te arī es jau skatos, ir atjaunot, piemēram, visi šitie bērniem izpriecas trenažieri.
Agrāk mums bija vienkārši kaut kāds viens maziņš slitkalniņš un kaut kāda mājiņa, kur tu varēji spēlēt virtuvīti. Šī bija tā vieta, kur mēs agrāk pavadījām daudz laika. Tur bija arī smiltis, un tad mēs tā kā tā pa vidu ar papēdi vilkām smiltīs to robežu līniju, kur mēs spēlējām daudz bumbu, bet tagad arī te ir aizaudzis viss. Un... Jā. Šie mājas ornamenti, es nespēju saskarīt. Jā. Tur kaut kāds milzīgais papugāls ir. Vai kobra. Vai es nezinu, kaut nekādā. Kāds pērtiķis varbūt. Vai kopš pilngadības sasniegšanas tu jau esi izmantojis iespēju piedalīties vēlēšanās? Neesmu, nē. Bet tagad gan tev būtu jāpiedalās Rīgas domas vēlēšanās, bet... Bet es vēl diemžēl neesmu deklarējusies Rīgā. Esmu ārpus Rīgas rajona, tā kā deklarēta līdz ar to šobrīd vēl nē. Un tur ir tiešām vēl tās bulciņas. Tiešām garšīgas pits. Paldies, mamma, ka vedi mūs uz bulciņu vietiņu. Maks skolā, manuprāt, ka viņa vispār nav mainījusies, jā. Un man nodarbības notika gleznošanai šeit augšā, divi lielie logi. Un keramika notika šitai lejā, pirmais loks, un zīda apgleznošana nākamais lielais loks. Jā, mēs esam rekur arī klāt, tepat tās aiz muguras paliek mākslas skola, kurā es gāju, un mēs tagad ejam iekšā pa vārtiem Ziemeļblāzmas pils parkā. Un kāpēc mēs esam šeit? Pirmkārt jau, tad, kad es biju maza pavisam, tad vecāki ļoti bieži nāca staigāties šeit ar mani ratos. Un tad vēl šeit parks izstījās pavisam savādāk. Arī Ziemeļblāzmas pils vispār nebija neatjaunota nekā pilnīgi. Bet, nu jā, nu tagad, protams, ka pils izstās daudz savādāk. Ir jau, protams, arī pagājis kāds laiks, kopš viņu atjaunojumu var redzēt, ka atkal jau viņai ir kaut kas, kaut kādas parādības, ka ir jau pagājis laiciņš. Bet tomēr viņi izstās krietni labāk. Paldies, Patricija! Paldies, Līja! Šo interesanto ekskursiju. Jā. Es tiešām nebiju gaidījis, ka tu esi tiešām tāda kārtīga rajona meitene. Un arī mūsu skatītājiem ir iespēja izstaigāt mūsu šīs dienas taku. PieCLV mājaslapā to var atrast, tā kā droši dodieties pastaigā ne tikai kaut kur ārpus pilsētas, bet arī tepat Rīgā ir daudz jaunatklājuma vietu. Jā. Paldies! Čau! Paldies! Ir forši!